Ar šo mēs noslēdzam mūsu raidījumu jau pēc brīža pasaules čempionāts hokejā Latvija-Krievija. Mans kolēģis ir kļūdies. Spēle. Turpinājumā romantiska komēdija Grēks un sentiments. Kāds sentiments? Kas tu esi hokejis? Tā man mīrāka filma. Kur spēlēt? Tikai Latelekom interaktīvajā televīzijā skaties, kad vēlies un ko vēlies. Zvani 177 vai ieej mūsu mājas lapā, piesaki televīziju un izšķir strīdu.